Čau visiem, sveicināti jaunā video. Šodien ir liela diena. Brālēns beidzot ir izdomājis kļūt atkal par motobraucēju. Ir noskatījis moci Jelgavā. Tāpēc šodien brauksim uz Jelgavu lūkoties jauno moci. Īstenībā es esmu baigā sajūsmā. Baigi bieži nesanāk šitā braukt skatīties močiš, tā kā močijam. Jau! Gatavs jaunam piedzīvojumam mocam moci pirkt ko? Let's go! Un tā arī mūsu moto pirkšanas piedzīvojums varēja sākties. Ir salīdzinoši vēss un vējiens pavasara rīts. Kā jau ierasts ar moča pirkšanu, noskatītais mocs atrodas salīdzinoši tālu, ap 150 km no Valmieras. Un līdz ar to visu garo pārbraucienu pavadīja neziņu par to, vai mocis būs tik labs kā sludinājumā aprakstīts, vai galā sagaida vilšanās. Šī neziņa, protams, ir neatņemama sastāvdaļa jebkādas tehnikas iegādes procesā. Brālēns ir noskatījis pajauna gada Yamaha MT-10, kas ir diezgan populārs, taču Latvijā reti sastopams motors. Nu jau esam izliezuši cauri Rīgai. Tālāk jau viens pūtiens līdz Jelgavai. Protams, staķikā iedzeram kafiju un uz desmitiem jau esam norunātajā tikšanās vietā. O, Rīka jau stāv jau! Esam lokācijā. Lai žab skatīt. Sveiks, Ikars! Pirmie iespēja par moci – paši tie labākie. Pēc skatu smuks, laikam arī diezgan jaudīgi. Tas, kas ir stabilizācija. Ā, jā, točni! Nopētījā moci no visām pusēm, neko aizdomīgi neatradām un bija pienācis laiks brālēnam izbraukt testa braucienā. Tā jau smuks un skaņa arī labi. Atgriežoties no testa brauciena, likās, ka brālēnam mocis arī bija iepaticies. Esot ļoti jaudīgs. Viss it kā slēdzis un strādā labi. Nu, tu skaties. Skaties, vai turēsies. Viņš ventilētu visu rabotu. Turēs, jā? Kā iet? Nē, iet jau, nu. Nu, tā jau labi izskatās. Tā jau labi, skaņa ar smuku. Ķēdi. Nu, tā jau smuks izskatās tāds, kā saka, svežaks ritīgs. Quick shifters laikam šitais skaitās. Vēl nedaudz papētījām moci, taču bija skaidrs, ka ir jau labs un jāņem ciet. Nu jau devāmies atpakaļ uz mājām. Šodien kā reiz Valmierā norisinās igadējais motosezonas atklāšanas pasākums, uz kuru gribam paspēt. Taču braucams vēl tāds gabals un laiks spiež. Tāpēc jādod ručkā, jāmet pa gaņģiem un jācer, ka paspēsim uz sezonas atklāšanas braucienu. Tuvojamies Valmierai. Atklāšanas brauciens sāks divos un izskatās, ka ieradīsimies līdz ar nagiem. Vēl tikai brālēnam jāielai degvielu. Mēs tikmēr braucam uz garāžu pie čoperu. Thank you.
esam veiksmīgi atbraukuši no Jelgavas. Izstās, ka moči ir sabraukuši diezgan daudz. Esam vēl kādu minūtu pirms diviem, tā kā paspējām arī laicīgi uz parāds braucienu. Baigi forši. Laikam vīdīsimies lēnām uz priekšu. Jā. Vīdīsimies lēnām uz priekšu kaut kur jau. Jā, moči ir daudz. Pions placis. Redz arī diezgan daudz šoferis. Tā kā reka brālēnam jaunais mocis, ko šodien nopirka. Ritīgi feins. Izskatās, ka esam veiksmīgi paspējuši uz braucienu. Nebija gaidījis, ka būs tik daudz moči, pasākums iespaidīgs. Nu jau parāds brauciens bija sācies un mēģinājām atrast īsto momentu, kad iesprauktie starpā. Kāds pasākums, pasies, ko pilns ar močiem. No, vieža. Šogad arī pats pirmo reizi piedalos moto sezonas atklāšanas braucienā. Sajūtas jau dikti foršas un emocijas neaprakstāmas. Tāds foršs pasākums, kur moči vairāk nekā saprašana. Skatītāji ceļmalās un motoru rēkoņi. Viss, kas vajadzīgs foršam kopienas braucienā. Ritīgi kaiši šitā izbraukt ar mačiem. Kas tad te? Pa štoparu? Biškiņ kaut kāds. Tagad būs posms papaceļ. Izbrauksim ar papaceļ. Forši izbraucām posmu papaceļ. Varēja manīt, ka brālēns arī laimīgs, ka beidzot atkal ticis pie moča. Tā ka kopumā pasākums šodien ar moču pirkšanu drālēnam izvērtās ritīgi pozitīvi. Un mums visiem pāriem arī. Kā jau redzat, esam veiksmīgi atbraukuši atpakaļ uz Valmieru. Kopumā brauciena atmosfēra jaudīga, īpaši iebraucot centrā. Jau visi sasauzās, baigi labsēr.
parāds brauciens nu bija noslēdzies, pie veikala satikām vēl vienu džeku un nolēmām aizbraukt ieturēt pusdienas. Katrā ziņā šīs dienas misija ir izpildīta, brālēns ticis pie jauna jaudīga kompaņona un paspējām arī uz sezonas atklāšanu. Šis video nu ir noslēdzies. Paldies, ka skatījies, novērtēši un nospiedīs laiku, kā arī abonēši šo kanālu, ja to vēl nepaguvi izdarīt. Tiekamies nākamajos video. Čau!